Labrīt, kolēģi! Vai jums ir nojauta, cik īsa vai gara ir kļuvusi diena? Nav nejausmas cik, bet ļoti īsa tā diena. Pārāk īsa. Pārāk īsa, jā. Un jāsaka, ka jau 6. novembrī ir sākusies solārā ziema. Tas gada ceturksnis, kad ziemeļa puslodē mēs saņemam vismazāko saules gaismas daudzumu. Un nu jau galvaspilsētā šajā laika periodā dienas garums nepārsniegs 9 stundas. Un šodien saule ausīs viena nedaudz pirms 8, bet rietēs ap 16.20, tā ka diena pavisam īsa, un ja vēl ir mākoņaini, tad šķiet, ka ir pavisam tumšs. Un ja reiz runājam arī par kaut ko ziemīgu, tad jāmin arī, ka Alūksnes meteoroloģisko novērojumu stacijā 25. oktobrī sākās meteoroloģiskā ziema. Un meteoroloģiskā ziema sākas tad, kad 5 secīgas diennaktas pēc kārtas vidējā gaisa temperatūra ir bijusi zem 0 grādiem. Bet citviet Latvijā vēl aizvien turpinās meteoroloģiskais rudens. Un nedaudz varbūt šķiet amizanti, ka lai arī ir tik silts, kaut kur šī meteoroloģiskā ziema ir sākusies. Un pateicoties siltajam laikam, cilvēki vēl aizvien pilnā sparā var doties uz mežu un lūkāties pēc sēnēm, un šie ir guvumi, kas tātad mežā atrasti pēdējās dienās. Un tik līdz gaisa temperatūra pazeminās, protams, arī sēņu mežā būs mazāk. Nu, kāds sēņo, kāds sniegu šķūrē, viss kā nāks. Bet sniega vēl Latvijā šobrīd, protams, nekur nav, viss ir nokusis, un tuvākajās dienās arī varēsim uzelpot īpaši tiem, kuriem ziema nepatīk. Un pasēņot. Un pasaņot, jā, bet tad nu arī plašāk par to, kas mūs sagaida šodien. Šajā rītā vēsākais laiks ir Latvijas austrumos, tur gaisa temperatūra vietām Latgalais vārstās tikai ap plus 4, plus 5 grādiem, citvietas siltāks. Mākoņu debesīs ir daudz un dažviet arī nedaudz līst. Arī dienas laikā daudzviet Latvijā ir gaidāmi īslaicīgi nokrišņi, galvenokārt tā būs neliela smidzināšana. Bet lai arī mākoņu debesīs būs daudz, ik pa brīdim starp tiem izprauksies arī kāds saules stars. Līdzīgi kā aizvadītajās dienās, arī šodien patīkams silts maksimālā gaisa temperatūra sasniegs plus 6, plus 10 grādus, siltāks būs Kurzemes rietumu krastā. Arī galvaspilsētā ik pa laikam kādu lietus pilnu nopilēs īpaši dienas pirmajā pusē, pēc tam nokrišņu būs mazāk. Rīgā gaisa temperatūra dienas pirmajā pusē svārstīsies ap plus 8, plus 9 grādiem, bet uz vakar pusi kļūs vēsāks un termometrs tabiņš noslīdēs līdz plus 6 grādu atzīmēji. Un vēl arī par turpmākajām dienām. Piektdien, Mārtiņa dienā, arī ir gaidāms lietus gaisa temperatūra. Naktī pazemināsies līdz plus 4, plus 7 grādiem, dienā plus 6, plus 8 grādus silts. Vējš vēl aizvien kopumā būs lēns līdz mērens, līdz ar to nakts un rīta stundās dažviet var sabiezēt arī mīgla. Piekrastē gan vēja brāzmas pastiprināsies līdz 13 metriem sekundē. Un sestdien, Lāču plēša dienā, arī Latvijā būs gaidāmi nokrišņi īslaicīgs lietus dienas pusē mazāk, bet pēc tam vakar pusē jau plašākā Latvijas teritorijā ir gaidāms lietus. Naktī temperatūra plus 3, plus 6 grādi, dienā plus 5, plus 7 grādi un prognozes liecina, ka svētdien termometrs tabiņš jau noslīdēs vēl par dažiem grādiem zemāk. Un nākamajā nedēļā kopumā kļūs vēsāks. Dienu laikā maksimālā gaisa temperatūra būs ap 0, plus 5 grādiem, naktīs neliels sals un vietām lietum pievienosies arī slapšnieks.